Bet nedēļas nogulē dziedātāji un dejotāji tūkstoši sabrauks Rīgā, un daudziem somas ir jāsaliek veselai nedēļai, turklāt mēģinot paredzēt arī laika apstākļus. Latvijas televīzijas laika ziņu virsdiriģents Tomas Bricis aicina gatavoties ļoti plašai gaisa temperatūras starpībai. Un dziesmu svētki iesāksies ar lietainu laiku, bet svētku izskaņā prognozē lielu svelmi. Tomu iztaujāja Aija Kinca. Mūsu kolēģis, laika ziņu redaktors Toms Bricis aizvien biežāk saņem deju kolektīvu jautājumus, kāds laiks gaidāms nākamnedēļ, vai tiešām līdz ar pastalām un kurpēm jāņem arī gumijas zābaki un izrādās jāņem gan. Nedēļas laikā laikapstākļi Latvijā gandrīz nekad nav noturīgi un stabili. Loģiski, ka būs gan lietus, gan vēss laiks, gan arī karstums. Un šī brīža prognozes rāda, ka tieši nedēļas sākums, jau sākot ar šīm brīvdienām un nākamās nedēļas sākums pavēs, Rīgā pēcpusdienās tikai ap 20 līdz 20 grādiem, brāzmains vējš, ik pa laikam lietus, bet nedēļas otrajā pusē laiks kļūs sausāks, saulaināks un karstāks. Un prognozes pieļauj, ka dziesmu svētku nedēļas nogalē temperatūra Rīgā var būt ap 30 grādiem, kas jau prasa citu izturību, nevis siltas drēbes un lietus mēteļus. Svētkiem noteikti līdz jāņem lietus mēteļu un siltāks jaks vakariem, gaišas plānas drēbes karstajām dienām un saules aizsarkrēms. Ultravioletais starojums joprojām ir augsts, un nu, pēc izlīšanas arī siltāks drēbes vakaram, jo nedēļas sākumā vakari būs vēsi, ja par dienu ir trāpīts mēģinājumā ar lietu kopā un viss ir izmirdis, tad siltāks drēbes un pat vilnas zeķis noderēs. Tieši tāpat par apģērbu jāpadomā skatītājiem, un nereti karstumu izturēt ir grūtāk nekā lietus lāses. Karstā laikā to gan cilvēki bieži aizmirst, īpaši, ja tā ir pēcpusdiena vakars ar ļoti karstu laiku, kur ilgi jāsēž saulē, jāpaņem līdz daudz ūdens, cik nu var, arī plānas drēbes, cepure ar nagu vai kaut kas, kas dod ēnu, jo par karstumu aizmirst biežāk. Projām jāiet, projām jāiet, es nevaru šeit palikt. Pirmdiena pēc svētkiem, kas šogad ir oficiāla brīvdiena, arī varētu būt jauka. Tik tālu prognozes, protams, vēl ļoti aptuvenas, bet ir pamatotas cerības, ka tieši noslēgums būs 9. jūlijas ar ļoti labu laiku, saulainu, siltu pat karstu, un tad jācer, ka arī brīvdiena pēc svētkiem būs vasarīga un patīkama. Lūk tādi gaidām svētki no vēsiem vakariem, kad kārtīgu tautu meitu sasildīs vien villaine vai tautu dēls, līdz svelmei svētki izskaņā, kad nedrīkst aizmirst par ūdeni un pavēni. Aija Kīndzainis Kupčs, Latvijas televīzija.